Harkivas apgabala izjumu no frontes šķir 50 kilometri. Ienaidnieks pilsētu pēdējo reizi apšaudīja oktobra beigās. Tā ir smagi cietusi kaujās un ļoti daudziem cilvēkiem vajadzīga palīdzība. Kad mūs bombardēja, ēst gatavojām uz ķieģeļiem, nekurinājām, sildījām ēdienu ārā uz ķieģeļiem. Šī mums ir liela palīdzība. Norvēģijas bēgļu lietu pārvaldes pārstāvji atveduši 170 krāsniņas. Tās izdala vecāka gadagājuma cilvēkiem un maz nodrošinātām ģimenēm, kas mitinās privātmājās. Krāsnes ir uzticams un kalpos ļoti ilgi. Tās ir izgatavotas maksimāli ergonomiski, ir riņķis ēdienu gatavošanai. Jūs varat uzlikt trauks un tajā pašā laikā to var aizvērt un izmantot kā sildīšanas ierīci. Izjumā ir apmēram 10 000 mājsaimniecību. Pilsētā tagad ir elektrība, gāze un ūdens, bet ja okupanti izpostīs gāzes vadu, šīs krāsnes būs vienīgais glābiņš gaidāmajā ziemā. Pie krāsniņas ticis arī Viktors Sokoļņikovs. Viņam mājā ir paša meistarota krāsnes, kas palīdzēja ģimenei pārdzīvot pirmos bombardēšanas un okupācijas mēnešus. Šī, protams, ir labāk, bet ja mums ir gāze, mums to nevajadzies. Bet ja nebūs gāze, ko es darīšu? Šī būs vienīgās, kas glābs mēs. Tikmēr Blakus rajonā, Doneckas apgabala limānā, rūc kokvedēji. Iedzīvotāji pirms gaidāmās ziemas saņem malku. Gāze ir vai nav, bet malka ir malka, iekurina krāsni un paldies Dievam, mājā ir silts. Pašvaldība uz vienu mājsaimniecību atvēlējusi 3 kubikmetrus malkas. Kaimiņi viens otram palīdz atvest to sanest pagalmos. Taču ļaudis ir bažīgi. Ar pašvaldības doto diez vai pietiks apkures sezonai. Nu, budem dokupāti. Budem zimovāti. Piepirksim klāt, saņemsim penziju un tad problēma, ka nav ogļu, malka ātri sadeg. Bet neko nedarot, cilvēkiem jādzīvo bez siltuma augstumā. Limanā dzīvo 5 500 iedzīvotāji un vairums ir pieteikušies malkai. Divās nedēļās pašvaldības sagādāto malku saņēmušas vairāk nekā 400 ģimenes, vēl 450 ģimenes tikušas pie koka granulām. Esam sākuši izdalīt malku pilsētā tur, kur ir daudz tā vēkas, jo šogad apkuras sezonā siltumtīkli nedarbosies. Bet pēr un šogad izsniedzām iedzīvotājiem krāsniņas. Tagad izsniedzam 3 kubikmetrus malkas katrai mājsaimniecībai un katram dzīvoklim, kas jāapsilda. Jau vasaras beigās Ukrainā sāka kāpt cenas ģeneratoru. Ukraiņi sāka veidot arī sveču, bateriju un pārnēsājamo gāzes balonu krājumus. Baidoties, ka tiklīdz iestāsies ziema, Krievija atkal varētu uzbrukt Ukrainas enerģētikas sektoram, kā tas bija pērn. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.